Re, viss ēters ir te! Un šonedēļ gandrīz ik dienu dzirdējām ziņas par Ukrainas armijas iznīcinātām Krievijas okupantu ieroču noliktavām. Izskanēja arī informācija par Krievijas armijas uzbrukumiem un, diemžēl, arī par raķešu triecieniem pa pilsētām Ukrainas vidienē tālu no frontes līnijas. Par ko liecina šobrīd notiekošais, par to gatava stāstīt mana kolēģi Ina Strazdiņa, kurai pievienojies pulkvedis Kaspars Pudāna, zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieris. Sveicināti un vārds jums! Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, mūsu rīcībā ir karte, avots tātad ASV kara pētījuma institūts, un mēs redzam šo jaunāko situāciju, jo projām Krīma, Donbas teritorija, sarkanas tātad okupētas pirms 24. Februāra, un Ukrainas austrum, dienvidu austrum daļas, kuras tātad Krievijas karaspēks ir pārņēmis savā kontrolē pēc kara sākuma 24. Februārī. Un zilie rajoni, tur pie sarkanās līnijas, tie ir tie, kurus Ukrainas armijā ir izdevies atkarot, atspiežot atpakaļ Krievijas karaspēku. Bet, Pudāna kungs, vērojot šo karti un redzot arī, kā šī situācija mainās vai gluži pretēji tā paliek nemainīga, kā jūs redzat, kā šobrīd attīstās situācija Ukrainas frontē? Jā, labvakar. Tad pēdējās nedēļas laikā vai patiesībā no brīža, kad Krievijas bruņotie spēki tomēr okupēja Lisičansku un ieņēma šo pilsētu, tad mēs redzam, ka īpaši daudz virzību nav bijis pēdējās nedēļas laikā. Arī paša Krievijas puse mēģina to argumentēt, ka viņi ir paņēmuši operacionālā pauze. Vairāk gan izskatās, tā bija piespiesta viņiem taktiskā pauze, kas liecina, ka spēku tik daudz nav, lai viņi varētu izmantot šo iegūto taktisko iniciatīvu un turpināt savus uzbrukumus, kā mēs paredzējam, iespējams turpināt tālāk arī Slavjanskas, Kramatorskas virzienā. Šobrīd gan izskatās, ka arī oficiāli, es saprotu, šobrīd Krievijas aizsardzības ministrs paziņojas par uzbrukuma atsākšanu, tās taktiskās pauzes pārtraukumu, tad virzoties īpaši ar turpinot galveno uzsvaru liekt austrumos, tad tur uz Siversku un Bahmutu divas nākamie iespējamie objekti, uz kuriem viņi virzīsies. Mēs varam paredzēt, ka tas arī atsāksies, ja jau ministrs tādu paziņoja, tad paredz, ka spēki saņemsies. Nekas gan neliecina par to, ka būtu kaut kas vairāk, viņi būtu spējuši tiešām nedēļas laikā veikt šo reorganizāciju, lai tiešām varētu sākt masveida lielu uzbrukumu. Es paredzu, turpmākajās dienās vēl turpināsies šie mazie taktiski lokāli uzbrukumi, iespējams pārņemot kādas mazākas vietas, jo nav iespējams tik ātrā laikā operacionāla līmeņa pārorganizēšanos noorganizēt. Bet savukārt, kas ir ziemeļos un dienvidos, izskatās arī tās cīņas vairāk ir stacionāras. Abas puses, Krievijas puses varbūt mēģina vairāk, ja ziemeļos skatāmies sargāt savas ieņemtās pozīcijas, lai liekt Ukrainas spēkiem pretuzbrukumiem nonākt līdz Krievijas robežai, vai arī savukārt noslēgt viņu pārapgādes ceļu, kas nāk no Krievijas uz Slavjanskas vai Izjumas virzienā. Savukārt dienvidos Hersonu, protams, tas ir apgabals, ko viņi šobrīd paņēmuši, mēģina jau paziņot par to, ka tur iespējami referendumi un pārņemt savā pusē, tāpēc īpaši Ukrainas prezidents Zeļenska paziņojums par dienvidu atkarošanu noteikti viņus noliek tādā uztraukumā un vēlmē pastiprināt savu aizsardzību. Savukārt domāju, ka tas varētu tiešām būt virziens, kur Ukrainas bruņotie spēki varētu koncentrēt savus uzbrukumus, jo ja skatās šīs trīs frontes apkārt, tad pagaidām tur ir vismazākie Krievu spēku koncentrēt, arī, ja skatāmies pārapgādes iespējas, tad ir tomēr vainu garas pārapgādes līnijas caur Donbas, Mariupoli līdz Hersonai, vainu caur Krīmu, kur tomēr arī ir zināmi ierobežojumi. Vai šis paziņojums par šiem referendumiem tā būtu tāda biedēšana vairāk vai? Es domāju, tas kaut kādā veidā parādīt to savu mērķi, kad viņi ir tiešām cīnījušies par kaut ko, devuši iespēju šīm atsevišķām republikām, tātad ja iegūst savu neatkarību, tikt vaļā no Ukrainas uzspiestās valdības. Tā kā es domāju, tas vienkārši attaisnot savu karu, ko viņi ir uzsākuši Ukrainā. Bet ir vēl viena tāda virzība no Ukrainas karaspēka puses, proti ir saņemt jaudīgāki ieroči, un ir bijuši tādi ļoti, nu teiksim tā, veiksmīgi trāpījumi pa Krievijas munīciju noliktavām. Te mēs redzam tās vietas, jā, tātad Hersons rajons, tur pie Donbasa, pie Harkīvas augšā, tātad ir veiksmīgi iznīcināti šie munīciju krājumi. Vai tas kaut kādā veidā var par labu spēlēt Ukrainas uzvarai šajā karā? Ja paskatās faktus, jā, šie vien jau ir apliecinājums to, kad tas dod savu pozitīvu,
pozitīva ieguvuma. Diemžēl uzreiz tas nav viens ierocis, kas izglābs Ukrainu un pavērsīs visu karu šajā uzbrukumā. Tas vairāk izlīcina balansu, jo pēdējos mēnešus mēs tieši runājam. Krievija uzspiež Ukrainai savu iznīcināšanas karu ar savu pārākumu, ar savu artilēriju, munīcijas pārākumu, personāla iespējumu pārākumu. Viņi vienkārši karo spiežas iekšā un vienkārši raisa iznīcību. Šīs tālās artilērijas sistēmas dod Ukrainai iespēju nepakļauties šādai virzībai, bet vairāk asimetriski rīkoties pretīm, kā šobrīd mēs redzam. Īstenībā viņi sāk darboties pret artilēriju, bet nevis tieši pret viņiem, bet sāk ar to, ka viņi iznīcina viņu. Apgādes ceļus, viņas apgādes krājumus, piespiežot uz to, ka viņiem ir mazāki apgādes šie te noliktavas krājumi. Un tad pēc tam es paredzu nākamie mērķi varētu būt jau pretgaisa aizsardzība, kas neaizsargās vairs Krievijas artilēriju. Un tad iespējams jau kādu pārēju uzbrukumu. Bet, protams, pilnai uzvarai vai uzbrukošiem gājieniem un Ukrainas puses un teritorijas atgūšanai nepieciešams papildus resursi. Manevram, tātad bruņu tehnika, tanki, kaujas mašīnas, kas var manevrēt papildus vēl artilēriju un, protams, daudz minētais arī gaisa atbalsts, lai tas varētu sekt un atbalstīt uzbrukumus. Protams, un arī tas, ko Ukraina nemitīgi arī lūdz rietumiem, bet vēl viena tāda attīstība pēdējās dienās traģiska Vinnica. Tā ir tiešām vieta Ukrainas centrā, tālu no kara, aktīvās kardarbības zonas, bet tur ir lidojušas Krievijas raķetes, ir daudz bojāgājušie un civilie objekti atkal ir skarti. Tad Vinnicā raķetes trāpījuši biroja ēkā, dzīvojamajās ēkās, diagnostikas klīnikā un Krievijas puses saka, ka tās mērķis bija tā sauktā virsnieku namas, kas patiesībā ir apšaubāms militārais objekts. Kā jūs vērtējat šo situāciju? Tas ir tāds joprojām Krievijas mērķis uzbrukt civilajiem objektiem. Jā, es to redzu, diemžēl, kā turpinošu taktiku, ko viņi uzsāka jau pirmajās nedēļās, gandrīz pēc savas saprašanas par to, ka tā uzvara nebūs tik ātra, kā ar teroru uzbrukumiem vienkārši terorizēt valsti. Šis konkrētais varbūt situācija varētu salīdzināt ar to, ka viņi mēģina atkal parādīt savu pārākumu. Jā, jūs saņēmāt varbūt amerikāņu atbalstu šīs tāldarbības raķetes, nu viņi šeit demonstrē vēl tālākus attālumus, ka viņi var sasniegt kaut kur, bet skaidrs, ka tehnoloģiski viņi atpaliek ar to un grūti pateikt vai apzināti, protams, ja viņi meklē tātad šos attaisnojumus, tad varbūt tomēr ir mēģinājuši meklēt militārus pamatotus mērķus, bet viņu tehnoloģijas liedz tiešām veikt precīzus triecienus un skaidrs, ka diemžēl ir arī civilie upuri. Jā, diemžēl. Un skatīsimies, kā situācija attīstīsies. Turpmāk saka paldies pulkvedim Kasparam Pudānam, zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandierim. Sirsnīgs paldies, ka veltījāt laiku mums studijām. Tiksimies noteikti atkal. Laura? Jā,